Bet ekstrēmākā transplantācija līdzinējā vēsturē. Tā Stradiņu ārsti vienā balsī saka par šogad veikto pirmo sirds pārstādīšanu. Tā jau esot tradīcija, ka ziņa par donora orgānu parasti pienāk tieši svētku dienās. Bet šogad 8. martā zemi ar debesīm sagriez arī necaurbraucams putenis. Tomēr cauri sniega vērpetēm ārsti un māsas no Rīgas devās uz Latgali, lai nakts vidu ar gaisa spēku helikopteru atvestu jaunu sirdi kādam pacientam. Plašākā iz Skīnces reportāžā. Šie ir mediķu pašu filmētie kadri 8. Mārta naktī. Operāciju māsa un mākslīgās asinsrites speciālista stāsta, ka redzamība bija minimāla, bet laika atskaita sākusies. Ja ķirurgu komanda no Rīgas brauktu pārāk ilgi, vai ja sirdi atvestu par vēlu, būtu zaudēts gan donora orgāns, gan iespēja to pārstādīt smagslimam pacientam. Tiešām gāju uz riņķi, bija tik briesmīgi, ka es visu ceļu tā kā zaķīts un skaitīt tev reizi. Kaut kādu misijas sajūtu vai visdrīzāk. Un, kad varētu kādam palīdzēt un kad es arī noteikti palīdzu un turam īkšs, lai palīdzētu. Kopš tās sirds tā kā izņemšanas ir jābūt tā kā 4 stundu laikā viņam ir jāieliek iekšā un jāpalaiž jau tam cilvēkam. Un tāpēc arī tad, kad nu, labi, mēs aizbraucam līdz tam gala punktam, un tad ķirurgiem pēc tam pēc iespējas ātrāk jānokļūst atkal mūsu slimnīcā. Līdz pēdējām brīdīm nebija zināms, vai trakajā putenī NBS gaisa spēku helikopters lidos. Bet tieši to brīdi, kad ārsti ar sirdi bija gatavi doties ceļā putenis norina. Sirdi veda ar MiG-17, lai gan drīzumā šādos uzdevumos dosies jaunie Black Hawk helikopteri. Nezinājām, vai aizbraucot uz turienu, vai mums būs nodrošināts aviācijas transports atpakaļ, jo ar automašīnu pagūt atpakaļ laikus. Mēs noteikti nebūtu pagavuši un bija uzdevums ar daudziem nezināmajiem. Un tā Ilmāram, kurš pats ir no Rēzeknes puses, 9. marts kļuva par otru dzimšanas dienu. Viņa trakajā putenī uz Rīgu veda znota draugs. Ja no Rēzeknes 3 stundas braucam, 4,5 ar džipu izbraukt nevarēja. Pie aizkrauklas baigie sanesumi bija sugulēja mašīnas uz sāniem. Nu, kaut kā tiko. Ar Dieva palīdzību tiko. Uztraukums jau bija, ka laiks. Operācija bija veiksmīga. Veiks ir, bet aizdusa baigi atvētā. Aizdusa pazusta. Bet daktrīša uzmundrina, ka viss būs riktīgi. Kardioķirurgu uzsver, ka Latvijā, līdzīgi kā citās valstīs, ir divas problēmas, kas saistīts ar orgānu pārstādīšanu. Trūkst donora orgānu un nav atpazīti visi pacienti, kam nepieciešama šī operācija. Mums ir donora sirds, un mums jāpiemeklē ar atbilstošu recipients. Un tas ir tā, ka diviem kuģiem okeānā satikties ir jāsadar, ka asins grupām vairāk vai mazāk. Auguma svara attiecībām jābūt arī individuālai imunoloģiskai sadarībai. Un tas nozīmē, ja mums ir, piemēram, rindā tikai varbūt 10 cilvēki, mums nav kam to sirdi iešūt, lai gan ir cilvēki, kam to vajadzētu. Operācijas žurnālā trūkusi vieta, lai ierakstītu visus, kas palīdzēja Ilmāram saņemt jauno sirdi. Un šajās ailēs pat nav pieminēti gaisa spēku lidotāji un policisti, kas cauri sniegiem pavadīja ārstus un sirdi. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.